Slinki. Dzīvē bez gulēšanas ir vēl citas nodarbes. Celies, celies! Kurš putiņš agri ceļas agri slauka daguntiņu? Rīta stundai zelts mutē. Man neviens neciena. Īgiņa, tev jākļūst priecīgākam un jāizbauda katra diena. Nē, esi tik negatīvs. Paklausies uzmanīgi. Katram jokam ir īstais laiks un... Tas ir pārsteigums. Paldies. Vismaz kāds mani ciena. Paskatieties uz sevi no malas. Jūs visu laiku pavadāt neko nedarot. Ja to redzētu smurfu papa, viņš būtu bēdīgs. Es vēl neesmu beidzis. Tu jau gadiem saki vienu to pašu. Sveiks, druknais. Es gribēju atgādināt, kā arī prātam vajadzīgi vingrinājumi. Un es tevi iesaku... Ir grūti būt gudram, ja pārējais smurfi spēj novērtēt tikai spēku un lielus muskuļus. Ir jābūt veidam, kā iegūt citu smurfu cieņu. Gan es kaut ko izdomāšu. Es no visiem smurfiem esmu visgudrākais un prātīgākais. Kas tur ir? Ļāpa! Palīgā! Pālīgā! Pļāpa! Varbūt smurfiem ir labumi, ar ko piepildīt pļāpas tukšo punci. Uz ciematu nāk pļāpa! Uz ciematu nāk pļāpa! Uz ciematu nāk pļāpa! Pļāpa! Pļāpa sauž gardumus! Pļāpa redz gardumus! Pļāpa ņem gardumus! Ļāpa, tās ir mūsu ziemas rezerves. Es pavēlu tās likt atpakaļ. Es pārdomāju. Vari ņemt. Vecais nekrietnes pļāpa paņēma visus mūsu krājumus. Viņam vajadzētu nokaunēties. Pēc pāris dienām uzkritīs pirmais sniegs. Ja mēs nesavāksim pārtiku šoziem, cietīsim badu. Tā bija mana vaina, jo es atvedu pļāpu uz mūsu ciematu. Neviens smurfs mani vairs necienīs. Kaut es varētu kļūt stiprs un atgūt arī pļāpas, paņemt to mūsu ēdienu. Es pierādīšu, ka man ir ne tikai smadzenes, bet arī spēks. Tik daudz vingrošanas nespēju izturēt. Man ātri vajag sasniegt rezultātu. Jāizmanto smurfu papa burvestības. Kādā no grāmatām jābūt pamācībai, kā iegūt spēku. Te nekā nav. Esmu izšķircījis visas grāmatas. Izņemot vienu. Dīvaini eliksīri. Burvestībā jābūt šeit. Stiprs, stiprāks, super stiprs. Šis eliksīrs lietotāji padara spēcīgāku par jebkuru citu būtni. Rokā ir. Ar desmito reizi vajadzētu izdoties. Kāds no tā visa labums? Es nekad nekļūšu stiprs. Man izdevās! Man izdevās! Es atgūšu mūsu ēdienu un parādīšu smurfiem, ko spēju. Ko es rakstīju zīmītē? Dārgais smurfu papa, es dodos atgūt mūsu pārtikas krājumus. Gudrītis supersmurfs! Supersmurfs! Kaut kas nav kārtībā.
Tieši kas? Gudrītis pagatavoja eliksīru, kas viņam dod superspēku. Viņš nezina, ka tā iedarbība ilgs tikai 2 stundas. Viņš dodas pie pļāpas. O, nabaga Gudrītis! Mums viņš jāaptur. Es nezināju, ka man būs tik daudz jālido. Supersmurfu nekas nespēja apturēt. Es tiešām lidoju. Tā ir pļāpas māja. Smurfi, skrieniet ātrāk. Pļāpā! Kas tur ir? Ko Smurfs grib? Es neesmu Smurfs, esmu supersmurfs. Es projām pavālu tevi iet, es ēdu. Ciet klusu, šis ēdiens pieder Smurfiem. Tu to neēdīsi. Smurfu papa vienmēr saka, ka... Tev būs jārīkojas ātrāk. Saņemies un cīnies kā īsti briesmonis. Nu, panāc tik šurp. Pļāpa Smurfu saplacinās kā gardu pankūciņu. Es neesmu Smurfs, es esmu supersmurfs. Ceru, ka nebūsim par vēlu. Gudrītis taču nevar viņu uzveikt. Supersmurfs! Saldus sapņus! Nu, tu mani saniknoji! Kas tas bija? Vai Gudrītim pienācis gals? Sakojiet man! Ak, nabaga Gudrītis, kā mēs viņu tagad izglābsim? Gan jau es to izdomāšu. Uzmanieties! Vai to izdarīja Gudrītis? Mums viņš jāatrod. Gudrīti! Smurfu papa man izdevās, es atguvu visus mūsu krājumus. Tie ir te, šajā maisā. Gudrīti, man tev kaut kas jāizstāstā. Tev vajadzēja mani redzēt. Es biju nepārspējams. Es biju... Klausies, tas burvju eliksīrs, ja? Skatieties, pļāpa atgriežas! Ņemam ēdienu un pazūdam no šejienes. Rīmam taisnība, mums jābēg. Vēl nē, es gribu pļāpu pārmācīt. Gudrīti, tu zaudēji savu spēku. Nē, Smurfu papa, es esmu tikpat spēcīgs, kā iepriekš. Varēja būt ļaunāk. Līdz ziemai atlikusi vesela nedēļa. Es to zinu, jo... Labi, jau labi. Šogad ziema iestāsies agrāk. Ja man būtu burvju eliksīrs, es varētu atgūt mūsu krājumus. Paklusē, Gudrīti. Tas eliksīrs radīja vairāk ļaunuma nekā labuma. Pļāpa, apēdīs mūsu krājumus. Es to nepieļaušu. Sveiks, milzi! Es esmu klāt! Ko tu gribi? Ak, tu dumitīti! Es neesmu Smurfs, es esmu Smurfete. Vai es tev patīku? Nē. Ja vien tu spētu iedomāties to, cik ļoti mums nabaga mazajiem Smurfiem ir vajadzīgs šis ēdiens. Man vajag to ēdienu. Protams, tu esi tik liels un spēcīgs. Bet padomā par mazajiem izsalkušajiem Smurfiem. Mazajiem izsalkušajiem Smurfiem? Jā, mazi mazītiņi zili Smurfi augstā ziemas naktī raudās, jo viņam nebūs nekā ko ēst. Vai, vai! Tu mani saskundināji. Tu esi slikts, jo paņēmi mūsu ēdienu. Jā. Tu esi ļoti nelietīgs briesmonis. Jā, ļoti slikts briesmonis. Bet tu taču mums atdosi mūsu ziemas krājumus, vai ne? Nē. Druknājs, es viņu noķeršu. Neuztraucies, man vēl ir nedaudz superspēka. Tu pārspūlēsies. Neuztraucies, tas nenotiks. Es viņu noķeršu. Smurfu papa!
laba! Paldies! Es esmu izsaucis. Un man sālst. Ko, lai mēs atgūstam ēdienu? Es patiešām nezinu. Es zinu, kā atgūt mūsu krājumus. Tiešām. Pastāsti kā? Kuram ir gārdas vakariņas? Man! Garšīga dubļu zupa. Ko maisā dara akmeņi? Pļāpam garšo gļotās mērcēti akmeņi. Akmeņi ir garšīgi un kraukšķīgi. Jāatzīst, doma par akmeņiem bija patiešām laba. Paldies, Smurfu papa. Es vienmēr saku, ka prāts ir pārāks par visu. Un vēl es paklusē gudrītī. Vai jums izdevās? Nē, neizdevās. Ak, sausums ir visu iznīcinājis. Mežā vairs nav ko ēst. Smukiņais ar čāmu vēl nav pārnākuši. Varbūt viņiem veiksies labāk. Es ceru. Ja mēs neatradīsim pārtiku, visi smurfi cietīs badu. Izsalkums izceļ manus skaistos vaigu kaulus un rības. Tev taisnība. Ko mēs tagad iesāksim? Jāturpina meklēt. Viņa grib, lai mēs to paņemam. Paldies, taču mēs nevaram. Jā, tev jādomā par saviem mazuļiem. Nu, labi, ja reiz uzstāj. Paldies, Vāveres jaunkundze. Pārtika. Ēdam. Pagaidi, kā tad ar pārējiem smurfiem? Jā, mums vajadzētu ar viņiem dalīties, ejam. Kā būtu, ja mēs savu daļu apēstu jau tagad? Nomierinies, ciemats ir tepat blakus. Nesatraucies. Viss kārtībā, es to dabūšu. Palīgā! Vai, viņš pazuda? Čamma, vai tev viss kārtībā? Jā, taču mūsu zīle aizripoja tālāk. Mums tā jāiet pakaļ. Azrael, beidz sūdzēties. Mums ir beigusies pārtika, tādēļ izliecies, ka tev garšo šī gļotu zupa. Pamuļķais lops. Zupai nav nekādas vainas. Redzi? Varbūt piešāvu nedaudz par daudz gļotu. Mums ir beigas. Tā bija pēdējā ēdamā lieta visā mežā. Uzgaidi! Mežā vēl ir pārtika. Jā, mazos konfektītes, ko sauc par smurfiem. Viņi noteikti ir izsalkuši un nespēs no manis aizbēgt. Smukiņais, skaties! Ak, manas smurfiņi! Te ir pilns ar ēdienu! Skrienam ziņot smurfu papam! Papa smurfu papa! Mēs atradām ļoti daudz ēdiena!
Visa alla ir pilna ar ēdienu. Oh, tas ir saldēts. Right, labi, ņemiet traukus un rīkus rakšanai. Man šī situācija šķiet pazīstama. Kaut es to atcerētos. Smurfiņi, tēvotis Gargamels jums ir sagatavojis gārdu pārsteigumu. Nāciet laukā, laukā. Es viņus drīz atradīšu. Drīz es būšu izsalcis un vairs nespēšu meklēt. Au! Es zinu, ka jums ir vēl rieksti. Esmu izbadējies. Mazrēl, paskaties, cik daudz riekstu. Mēs to sēdīsim pusdienās. Kvāveres, neko no mums nenoslēps. Būs labāk, ja turpināsim medīt smurfus. Tas nav tik bīstami veselībai. Lūk, arī ir pārtika. Cik vien uziet? Šis tiešām ir lielisks atradums. Sāksim cirst. Laidiet mani! Es esmu izsalkusi! Kādēļ tas viss šķiet tik pazīstami? Drīz varēšu iekosties tajā ābolā. Es tūlīgi jāpasinā. Es gribu smurfogas. Kā būtu ar... Āmuli. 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 Tur kaut kas ir. Redzat? Tur kāds ir. Beidzot atcerējos. Nu? Sena smurfu leģenda vēsta, ka briesmonis nozaga visu smurfu pārtiku. Briesmonis bija ļoti skops, tādēļ viņa alu aizsaldēja. Lāsts tika lausts brīdī, kad zilo briljantu apspīdēs saules gaisma. Tas nav iespējams. Mēs nedabūsim ēdienu nekād. Varbūt tomēr kaut kas sanāks. Ja nu es uzsmurfoju... Čaklais, tu esi ģēnijs. Smukiņais padod spoguli. Gatavs. Es nesaprotu, mēs izstaigājām visu mežu, taču no tiem nejaucēniem nav nemiņas. Šķiet viņus aprijusi zeme. Krāstā tās? Smurfu izmēra spogulis. Jā, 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 arī es viņus saožu. Šoreiz viņi ir lamatās. Smurfete nedaudz pa labi. Nedaudz uz augšu. Tagad pa kreisi. Atkal pa labi. Uz augšu. Izdevās. Izdevās, izdevās! Šovakar mēs ēdīsim kā smurfi. Ēdiens! Vesels pārtikas kalns! Un vēl te ir pasakains dārgakmens. O, cik garšīgi! Nespēju viens sagaidīt. Man nepatīk gaidīt. Labi, pietiks, mums laiks doties. Bet mēs tikko tikai sākām. Rīmā. Labi, jau labi. Pārsteigums! Gargamels! Ja nelaidīs mūs ārā, tu piedzīvosi vēl lielāku pārsteigumu. Pat neiedomājies man draudēt. Es esmu situācijas noteicējis. Viss, kas atrodas šeit, tagad pieder man. Vispirms es paņemšu dārgakmeni, bet pēc tam ielošos rēdieniem. Garšīgi. Jūs es pietaupīšu saldajam ēdienam. Ēdiens ir mans. Gargamel, es tevi brīdināju. Vā, ņem savu ēdienu, es tikai pajokoju.
Nav smieklīgi. Nē, tev taisnība, tas tiešām nav smieklīgi, bet tā bija viņu ideja. Viņi šeit ielavījās, lai nozaktu tavu pārtiku. Es tavā vietā viņus pārmācītu. Visu labiņu. Ātri, skrieniet projām. Nevaram, viņš ir aizsprostojis eju. Jūs par to samaksāsiet. Apstājies! Tu zini, kas ar tevi notika, kad biji sautīgs? Jā! Tu taču negribi, lai tas atkārtojas? Nē. Labi, es ar jums dalīšos. Sarunāts? Sarunāts. Smurfi, ejam! Pagaidiet! Ņemiet arī briljantu. Man no tā metas šermuļi. Es Gargamelu neredzu. Tomēr mums jāuzmanās. Viņš var būt tepat tūmā. Esiet piesardzīgi. Man nepatīk tumši bluķi. Nu tā, mazie nejautāni. Beidzot, man ir jūsu pārtika un arī jūs paši. Gargamel, tu pieļauj lielu kļūdu. Šim briljantam nepatīk sautīgums. Es neesmu nekāds muļķis. Tu to gribi paturēt sev, taču tas ir mans. Arī jūs esat mani. Kas tā tas? Kas notiek? Tava mantrausība ir tava bojāja. Es salstu. Pazūdam no šajienes. Aiziet. Smurfu papa, lūdzu, lauz šo lāstu. Tās nav iespējams. Vari nesatraukties. Kad saules stari apspīdēs dārgakmeni, viss atgriezīsies vecajās sliedēs. Šķiet, ka drīz līs. Līs! Lietus! Nu re, sausums ir beidzies! Redzi, izskatās, ka līs vairākas dienas! Jā, vai tas nav smuršīgi? Smurfi, velciet! Man nepatīk vilkt. Čāma patur instrumentu kasti. Labi, gudrīt. Izbeidziet! Palīgā! Stop! Mana pēda! Lai mazinātu pampumu, man nepieciešami sniega puķu putekšņi. Bet tie atrodas manā laboratorijā. Neuztraucies, es tos atnesīšu, smurfu papa. Čamma, tā bija tava vaina, tādēļ tev jāaiziet pēc tiem putekšņiem. Pretējā gadījumā smurfu papa tev nekad nepiedos. Ak, vai! Es atnesu, cik vien ātri spēju. Tālāk aiznesīšu pats. Ko? Es atnesu putekšņus. Bet tas nav godīgi. Es noķeršu. Man vienreiz pietiek. Neuztraucies. Es tev atnesīšu sniega puķu putekšņus. Pasaulē ir tikai viena sniega puķe, kas zied tikai vienu reizi gadā. Tai vajadzētu ziedēt šajā laikā. Pasaki, kur tā atrodas, un es došos turp. Man prieks, ka tu piedāvāji savu palīdzību, jo šī puķa aug ledus kalna virsotnē. Ledus kalna! Atcerieties, ka jūs nedrīkstat šo ziedu plūkt. Jums jāsavāc tikai putekšņi. Tikai tā zieds spēs ziedēt katru gadu. Mēs sapratām. Uz priekšu! Uz redzēšanos! Atā, visu labu! Laimīgu ceļu! Jūsu drosme netiks aizmirsta! FD!
Drukinājis, es esmu izslāpis, es aizmirsu aiziet uz tualeti. Un es nesaklāju gultu. Varu iet atpakaļ? Gudrīt nomierinies, mums nav par ko uztraukties. Viss būs labi. Man ir sajūta, ka uz mums kāds skatās. Uz mums? Nevar būt. Pēkšņi, arī es sajūtos jocīgi. Sameklēsim tos putekšņus un dosimies atpakaļ. Bet puķi ir tur. Vai tā nav brīnumskaista? Tas, kurš puķi sasniegs pēdējais, būs ledus smurfs. Kā šeit radās tik liela bedre? Nezinu. Diez vai mēs to gribam zināt. Paņemsim putekšņus un steigsimies atpakaļ. Kāp uzmanīgi. Uzmanīgi. Es vairs augstāk netieku. Es esmu visvieglākā. Mēģinu mani pacelt. Tas ir bīstami. Varbūt tomēr nevajag. Nē, viss būs kārtībā. Smurfete! Kas notika? Smurfete ir pazudusi. Mēs tevi nekad neaizmirsīsim. Mēs varētu piepildīt Smurfetes pēdējo vēlēšanos un nogādāt šo ziedu Smurfu papam. Laba doma. Tā arī darīsim. Nav vērts? Mēs esam slazdā. Slazdā. Es zināju, ka tā notiks. Es zināju, Smurfu papa. Saglabāsim vēsprātu. Mums jāpaziņo Smurfu papam, ka esam nokļuvuši briesmās. Mēs varētu sūtīt dūmu signālus. Kur gan viņi palikuši? Viņiem jau sen vajadzēja būt atpakaļ. Izbeidz. Piedod, Smurfu papa. Smurfu papa, paskaties. Smurfi no kalna sūta signālus. Es viņiem esmu vajadzīgs. Atnesiet, ragavas, ātri. Lūdzu, liec mani zemē. Lūdzu, neturi mani šeit. Es gribu atpakaļ pie draugiem. Es nepiederu tev, un es te neiederos. Laid man projām. Neraudi. Man tava dāvaņa ļoti patika. Man tikai ir ļoti augsti. Paldies! Es esmu arī ļoti izsalkusi. Bet man ar lāstaku vien nepietiks. Kaut šeit būtu Smurfu papa. Kaut šeit būtu Smurfu papa. Un Smurfete. Smurfi, skrieniet, skrieniet! Mēs jau skrienam, mēs skrienam! Tagad viņš ir ļoti nikns. Mēs esam iedzīti stūrī. Pretošanās ir vienīgā iespēja. Ejam uzbrukumā! Sadosim viņam! Ej projām! Laidiet mani projām no šajienes. Ļoti labi. Mēs jau gandrīz esam klāt.
Šajā vietā auga sniega puķe. Tā ir pazudusi. Šeit nav arī pārējo smurfu. Izskatās, ka šeit bijusi lavīna. Tā ir aprakusi visus smurfus. Nabaga Rīma, mēs vairs nedzirdēsim viņa vēderu kurkstēšanu. Un Čamma vairs nekad uz manas pēdas neuzgāzīs baļķi. Palīgā! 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 Tie ir smurfi! Viņi ir dzīvi! Palīgā! Palīgā! Smurfete! Smurfu, papa, mēs priecājamies tevi redzēt! Mēs tev noplūcām sniega puķi! Lieliski! Lai atrastu smurfeti, jāseko briesmonim! Pa ceļam izārstēšu pēdu! Palīgā! Lūdzu, lūdzu, palīdziet! Oh, paldies! Šī jau ir otrā reize, kad tu izglābi man dzīvību! Kas notika ar tavu pēdu? Lūk arī viņš! Smurfete jābūt iekšā! Neuztraucies, šoreiz mēs viņu uzveiksim! Uzbrukumā! Gļēvuli nāc atpakaļ! Atdod smurfeti! Mēs viņu iedzinām strupceļā! Atbrīvo smurfeti! Atbrīvo smurfeti! Izbeidziet, jūs viņu biedējat! Bet... Sniega cilvēks nav ļauns! Viņš ir vientušs un vēlas, lai es palieku! Sniega cilvēks, mēs tev neko ļaunu nedarīsim! Sniega puķes putekšņi izārstēs tavu pēdu. Sniega puķes aug vienīgi tur, kur ir sniegs un ledus. Turpretīm smurfetes piedzīvot tikai siltumā. Līdzīgi kā sniega puķe, arī smurfete šajā pasaulē ir tikai viena. Diemžēl sniega puķes vairs nav. Sniega puķes! Ņemiet tikai tik, cik nepieciešams! Paldies, ka dalījies sniega puķu putekšņos! Mēs atgriezīsimies nākamgad, kad tie ziedēs atkal! Tas nozīmē, ka mēs tiksimies katru gadu! Atā! Līdz nākamajam gadam! Šodien mēs godinām visus smurfus, kas riskē ar savām dzīvībām, lai uzmeklētu sniega puķi. Mēs priecājamies, ka esat mājās! Viņi ir dzīvi! Viņi ir dzīvi! Es domāju, ka esi mieris? Ne, man vienkārši beidzās ēdiens. Vēlies vēl kūku? Varbūt gribi limonādi? Es vienmēr gribu kūku un limonādi. Es tev sagatavoju pārsteigumu. Par spīti visam priecājos, ka dzīve rit kā līdz šim. Kāds burvīgs rīts! Labrīt, Bailuli! O, dar ūdenim! Šis gada laiks ir tiešām jauks. Drīz sniegots būs smurfu lauks, tik zils un dzidrs debes jums. Smurfi drīz pēc lapām. Skums. Man nepatīk dzējnieki. Labrīt, nevīžam. Labrīt. Labā muša.
Tev ir ļoti gudra muša. Paldies. Tā prot sarokoties, gribi pamēģināt? Nē, paldies. Kādu citu reizi? Sēdi, muša. Pielieties, muša. Vēlies, muša. Es gaisā saožu sniegu. Pēdziņa deguns nekad nekļūdās. Jā, izskatās, ka tuvojas neganta vētra. Jābrīdina pārējie. Druknais, es tagad nevaru runāt. Mēs spēlējam bumbu, ķer! Cik smurfīga diena piknikam. Rīma, Sliņķī, pagaidiet. Pēdzini nav laikā. Glaznais, tuvojas liela vētra. Šī ir piemērota diena, lai gleznotu rudens lapas. Lapas. Bet tuvojas briesmīga sniega vētra. Kas tā par sniega vētru? Mans deguns nekad nekļūdās. Es saožu sniega vētras tuvošanos. Jau varētu būt taisnība. Man jāpaskatās gada grāmatā. Sveik, šuvei, smurf. Vai vari no šīm ādiņām pašūt mēteli? No šīm? Kur nekas glīts nesanāks? Tas nekas, es gatavojos vētrai. Vētrai, vai tu esi traks? Vakarā atnākšu pakaļ. Kāda vēl vētra? Šajā ciematā ir daudz dīvaiņu. 7. smurfa gadā. Pēdzinim ir taisnība. Šogad būs agra ziema. Līdz smurfi. Smurfu papa saka, ka šogad ziema iestāsies agrāk, tādēļ mums nekavējoties jāsāk tai gatavoties. Neizskatās, ka tuvoto ziema. Man nepatīk ziemas darbi. Ir pārāk karsts, lai strādātu. Ejam peldēt. Laba doma. Kukurūzu novāksim vēlāk. Smurfu papa teica, ka jāgatavojas ziemai. Vai tās izskatās pēc ziemas debesīm? Vispār jau nē. Debesis ir zilas, un tajās ir tikai spoža saule un pāris mākonīši. Pagaidiet mani! Man ir karsti! Smurfi, mums jāgatavojas sniega vētrai. Pēdzini, kur tu ņēmi tik neglītu kažoku? Vai tu plānu atvērt blusu fermu? Smejieties vien, Smurfi. Rīt sāksies sniega vētra. Pēdzini bija taisnība. Šogad ziema ir agrāk. Ceru, ka visi Smurfi sagatavojušies. Mans izcilais prāts salst. Man nepatīk salt. Man ir bail no tāda sniega daudzuma. Uz priekšu. Aidā, uz priekšu. Vai kāds kaut ko teica? Uz priekšu, uz priekšu. Labrīt, mani līdzi, Smurfi. Man nepatīk slēpotāji. Ceru, ka čaklais ir mājās un varēšu aizņemties nedaudz malkas. Pēdzinis mani kaitina. Riktīgi krīt uz nerviem. Smurfu, papa, mums ir augsti. Mēs esam nosaluši. Varbūt jūs gribat dzirdēt ādu salam? Smurf, man dieniņ, man ir tik augsti, ka kļūstu zils. Smukiņais, tu esi zils. Vai tad jums nav sagādāta malka? Malka beidzās. Beidzās? Vai tad jūs neesat pabeiguši sagatavošanās darbu ziemai? Nē, mēs tos vēl neesam pabeiguši. Es aizgulējos. Bija tik skaista diena. Mums bija pikniks. Klusumu. Nāciet iekšā, iekšā. Es gribu noskaidrot, ko jūs esat izdarījuši. Es tev atnesu pārsteigumu. Paldies, jokotāji. Ak, vai.
Atdod man kažoko. Nav smieklīgi. Sveiks, Bailuli. Vai jokotāju esi redzējis? Nē, piedod. Pārsteigums. Lūdzu. Paldies. Nevajadzēja jau. Atgriezieties. Stāt. Bailuli. Kāpēc tev ir pēdziņa kažoks? Pēdziņa kažoks? Es... Smurfu papa vienmēr saka, ka smurfiem vienmēr visā jādalās. Tulīt pat dot kažoku man, jo smurfu papa saka, tā nav viss. Laid vaļā, es to pamanīju pirmais. Bet es tajā labi izskatītos. Laid vaļā, tas ir mans. Nē, mans. Ak, nē. Smurfu papa! Mēs visi esam saaugstējušies. Pret to palīdzēs smurfu sakņu tēja. Vai, man smurfiņ, vai tas ir viss, kas palicis? Gudrīti, vai tu sagādāji jaunu smurfu sakņu krājumus, kā es te lūdzu? Es biju pārāk aizņemts, tādēļ lūdzu, lai to izdara sliņķis. Es biju aizņemts ar gulēšanu, tādēļ palūdzu druknajam. Tas bija tavs pienākums, nevis manējais. Klusumu! Jūsu bezatbildības dēļ mēs visi saslimsim ar smurfu karsoni. Mums jādabū smurfu sakne. Sveiki! Pēdziņi, mums vajadzīga tava palīdzība. Smurfi ir slimi, bet man beigušās smurfu saknes. Es labprāt palīdzētu, taču tie paši bezatbildīgie smurfi saplosīja manu kažogu. Tev vajadzēsiet ārā lielajā salā. Nākamais. Man jau tā ir augsti. Nav godīgi. Tu vienmēr saki, ka... Klusu. Ak, nē. Man nosals pirkst gali. Ko tu vēl gaidi? Nākamais. Tu pagatavoji ļoti labu kažoku. Ko tad tu domāji? Es esmu labs šuvējs. Visi smurfi cer, ka tu atradīsi smurfu saknes. Visiem smurfiem jau ir smurfu karsonis, izņemot tevi un... Un mani. Smurfu papa neuztraucies, man izdosies. Smurfu saknes, es zinu, ka jūs te pat kaut kur esat. Mums pēc iespējas ātrāk jāatrod pārtika. Kas tas? Man ir aizdomas, ka esam uz pēdām kaut kam ļoti garšīgam. Smurfu sakņu meklēšana beigusies veiksmīgi. Labdien! Un uzredzēšanos. Ķer viņu ciet! Ķer! Es viņu redzu! Nē. Es viņu izvilkšu. Nu, tu man vienreiz esi rokā. Tas tik ir viens drosmīgs smurfs. Taču esmu par viņu spēcīgāks. Visu gaišu, Gargamēl! Lai tev jauka dieniņa! Tā ir pēdējā pagalīte. Ja pēdzinis drīz neatgriezīsies, mums tēja vairs nebūs vajadzīga. Es atradu, ko dedzināt. Tie ir mani mīļākie atkritumi. Paldies tev, nevīža. Taču skaidas, mīzes, žagari, lapas, putekļi, netīrumi, salātlapas, veci dārzeņi un asakas. Tas bija ļoti jauki no tavas puses, paldies. Nav par ko. Aidā, es esmu atpakaļ. Vai kāds teica aidā? Sveikiņi.
Es atnesu smurfu saknes. Šodien būs karsta dieniņa. Vai viņš teica karsta? Viņš joko. Ko tas nozīmē? Svētzinis vienmēr ir sagatavojies. Sveikas, Mūrfete! Es Ziemassvētkos vēlos spēlēt solo. Gribu paklausīties. Es tagad nevaru. Varbūt mazliet vēlāk. Man zem eglītes jānolikt dāvanas. Īgņa, gribi dziedēt manu solo skaņdarbu? Man nepatīk solo. Smurfiesiet uzmanīgi. Čama prātīgāk, druknais un nevīža. Akurātāk. Gribat dzirdēt manu solo? Ne tagad. Tev vajadzētu zināt, ka Smurfu papa par Ziemassvētku svarīgāko sastāvdaļu uzskata tieši lielo pudiņu. Viņš nepiedos, ja tevis dēļ tik zaudēts kaut piliens pudiņā. Dārgā pudiņa, gribu piezīmēt. Neviens nespēja novērtēt labu mūziku. Sliņķi, vai gribi dzirdēt manu solo? Tev gan ir skaistas dāvaniņas. Es katram smurfam Ziemassvētkos esam sagādājis īpašu pārsteigumu. Vai tev ir dāvanas? Esam sacerējis Ziemassvētku solo, gribi dzirdēt? Man ir... Tas nav smieklīgi. Man jātaisa jauns pārsteigums. Nevaru viens sagaidīt, kad būs pabeigts. Tas ir lielākais pudiņš, kad esmu pagatavojis. Es neizgāzu nevienu pilienu. Es zinu, ka smurfu papa priecāsies par manu darbu. Es paredzu, ka... Tagad vēlies dzirdēt manu solo? Nedaudz augstāk, uzmanīgāk ar čiekuriem, smurfete nedaudz zemāk, tieši tā ideāli. Mani smurfi izskatās tik priecīgi. Šie būs skaistākie Ziemassvētki mūsu ciematā. Kopš tā laika katru gadu Ziemassvētku vakarā visus pasaules bērnus apciemo Ziemassvētku vecītis. Viņam ir balta bārda, koši sarkana cepore un liels dāvanu mais. Vai viņš atnesīs dāvanas? Vectā, man patīk šis stāsts. Vai vecīts ir īsts? Nu, kad es biju pavisam maz, Ziemassvētku vakars nebija iedomājams bez... Ziemassvētku vakars. Nē, man nepatīk svētki, taču Ziemassvētki ir visneciešamākie no visiem. Tad iedomājos, ka mazie zilie smurfi gatavo savas sīciņās, dāvaniņas. Viņi izstaro nejauko mīlestību un prieku. Es to nepieļaušu. Azrael, nejēdzīgais plušķi, es tevi pārvērtīšu tepiķī. Tas māmuļas recepte dzīves sagandēšanai. Lieliski. Tieši tas, kas man vajadzīgs, lai sabojātu smurfu Ziemassvētkus. Viņi būs nelaimīgi. Tad viņi būs gana ilgi mocījušies. Es viņus iznīcināšu. Vienu pēc otrā. Zvaniņškan, Ziemassvētki brauc. Dāvanas būs tev. Un man? Rīmā vēl neēd. Es tikai pārbaudu, vai ir gatavs. Nav taisnība, tu centies nozakt vienu kumosu. Tas ir ļoti savtīgi un nesmurfīgi. Gudrītī, bez tevis ir vēl 99 smurfi. Gudrītī, es gribu, lai visi saņemtu vienādas pudiņa porcijas. Gudrītī, paldies. Es jau iepriekš teicu, ka svētku pudiņš nav iedomājams bez galvenās sastāvdaļas. Vai tu domā pēdējo valrieksu? Pareizi vajadzīgs pēdējais valrieksts. Mums vajadzīgs tas brangais, gatavais un gardais valrieksts. Kuru tu apēdi? Piedod, es nespēju atturēties. Būs jau labi. Palūkšu vāverēm vēl vienu. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Lai pabeigtu iesākto, man nepieciešama pēdējā sastāvdaļa. Mīļās māmuļas ievāktais un nogatavinātais žurku vasks. Tas ielīksma manu sirdi. Vai es nekādu smurfu? Es nesaprotu, kas nogāja greizi. Es darīju visu tieši tā, kā teikts māmuļas receptē. Ak, vai! Vāverīt met! Es noķeršu! Es noķēru! Esmu zaudējis savu acu gaišumu. Paldies, vāverīt! Priecīgus svētkus! Azrael, Ziemassvētki ir teju vai klāt? Es jau dzirdu, kā smurfi dzied līksma un gavilē. Man metas šķērmi. Ja vien es tiem nejaucēniem tiktu klāt. Kas tas? Jā? Kas jūs tādi? Labdien! Mūsu ragavas apgāzās. Vectēvs nevar vaļā acis. Varat palīdzēt? Vai jums ir nauda? Nē. Tad ejiet projām. Esmu aizņemts. Viņš ir ļauns? Jā, ir gan. Nāc, Viljam, atradīsim palīdzību kur citur. Maniem māsas bērniem vajadzēja ierasties jau pirms vairākām stundām. Viņiem nevajadzēja braukt ar vectēvu. Tūlīt padodieties viņus meklēt. Labi. Vai mūsu vectēvs ir devies uz paradīzi? Ar viņu viss būs kārtībā. Es ceru, ka mums kāds palīdzēs. Kā tiem bērneļiem nebija kauna mani traucēt? Kā es paliku? Jā, divi pilieni sikspārņu siekalu. Nē, šī recepte man nepalīdzēs. Ir jābūt veidam, kā tos smurfus iznīcināt. Tāds esi. Tam nav nekādas nozīmes. Svarīgākais ir tas, ka es varu tev palīdzēt iznīcināt smurfus. Un ko tu gribēsi pretī? Abus mežā pazudušos bērnus. Kādēļ? Es vēlos atriepties. Bērnu tēvotis ir mūžas pārvaldnieks. Viņš allažņi jaucas manās darīšanās. Viņa dēļ es vairs nevaru darīt savas ierastās nelietības. Ir pienācis laiks atriepties. Es nolaupīšu bērnus. Protams, es ar visu varētu tikt galā pats. Taču man ir grūti atrasties labestības tūmā. Tu man vari palīdzēt. Es saprotu, un kā ar smurfiem? Šajā rullī ir atzīmēts ceļš uz smurfu ciematu un rakstīts, kas jādara tālāk. Man tūlīt pat jādodas ceļā. Vispirms bērni, tad smurfi. Jā, protams. Protams. Bērni! Kur gan tie nejēgas palika? Bērni! Labdien! Mēs meklējam manus pazudušos māsas bērnus. Esat viņus redzējis? Nē, neesmu. Ir noticis negadījums. Apgāzušās vectēva ragavas. Paša vectēvam nekas nekait, taču bērni ir pazuduši. Nabadziņi, es būšu īpaši vērīgs. Ja viņus atradīsit, saņemsit 10 zelta monētas. Vēselas 10? Cik dāsni! Galvenais jau ir bērnu drošība. Es ceru, ka viņiem nekas nekait. Turiet acis vaļā, mēs viņus atradīsim. Priecīgu Ziemassvētkus! Priecīgu Ziemassvētkus arī jums, jā! 10 zelta monētas. Varbūt mēs varam dabūt gan smurfus, gan zeltu. Bērniņi! Man ir bail. Nabaga vectēvs. Ar viņu viss būs kārtībā. Viss būs labi. Klusa nakts. Svēta nakts. Klusa nakts. Morba, paklausies! Izklausās pēc bērna. Jā, es arī tā domāju. Mums vajadzētu... Pagaidiet mani!
vilki. Klusa nakts. Izbeidziet, izbeidziet. Nē, nē. Jūs šiem bērniem nedrīkst darīt pāri. Viņi ir mūsu draugi, vai saprotat? Tas ir Ziemassvētku vecītis. Ceru, ka tā. Labi, vilciņi. Ejiet savās darīšanās. Mēs braucām kamanās. Tās apgāzās un ievainoja vectēvu. Kur viņš ir? Pie kamanām. Druknais gudrīti Čamma, ejiet meklēt kamanas. Labi, Smurf papa. Smurfi, te dodies uz ciematu pēc palīdzības. Labi, Smurf papa. Bērni, neraizējieties. Vai tu esi Ziemassvētku vecītis? Ziemassvētku vecītis. Es? Es redzu kamanas. Skrienam. Piedod. Var redzi bērnu vectēvu? Nē, neredzu. Te ir bijuši daudzi cilvēki. Iesim atpakaļ un izstāstīsim Smurfu papam. Druknais gudrītī, kas tu rakstīts? Kas tu rakstīts? Kas tu rakstīts? Tas nav svarīgi. Mums jāzina, ko rakstītais nozīmē. Lasi taču! Gvena un Vil, vectāvam nekas nekait. Palieciet pie kamanām. Es drīz atgriezīšos ar mīlestību tēvocis Edgars. Šis ziņojums nav domāts mums. Neraugoties uz to, mēs esam šajā baltajā mežonīgajā plašumā. Pagaidiet mani! Vispirms mēs bērnu sadosim svešiniekam, tad iznīcināsim Smurfu pilsētu, pēc tam aizvedīsim glābējus pie svešinieka un saņemsim atalgojumu. Tas ir ideāls plāns. Labāks vairs nevar būt. Bērni! Mēs vectāvam izstāstīsim, ka satikām Ziemassvētku vecīti. Un viņi ir ūķīšus. Tas ir mūsu garšīgais pudiņš, es pat neesmu to pagaršojis. Rīma, neesi tik stautīgs. Ziemassvētkus taču jādomā par dāvanu došanu, nevis saņemšanu. Tā kā jūs šajos svētkos esat ļoti tālu no savām mājām, vēlos jums pasniegt nelielu dāvanu. Paldies, Ziemassvētku vecīti! Kas tas par vecīti? Cik skaisti! Paldies! Smurfu papa, es atradu kamanas. Pie tam bija zīmīte no jūsu tēvoča. Jūsu vectēvs ir sveiks un vesels. Viņš lūdza, lai jūs atgriežaties pie kamanām, jo viņš drīz nāks. Tie ir labi jaunumi. Es esmu tik priecīga. Drīz atkal satikšu vectēvu un tēvoča Edgaru. Vai pirms promiešanas paspēsim izsaiņot dāvanas? Protams, tam vēl ir laiks. Man nepatīk dāvanas. Īgņa, esi nedaudz jaukāks. Šo dziesmu mēs dziedam visos svētkos. Tā ir ļoti veca un patiesa. Labestība aizgaņā ļaunumu, labestība izgaismo katru dienu. Cerības stars liek sirdī iedegties ticības liesmiņai. Labestība aizgaņā ļaunumu. Dziediet arī jūs! Labestība aizgaņā ļaunumu. Dziediet skaļāk! Druknais, gudrīt Smurfete, salasiet malku. Mums vajadzēs lielu signālu uguni. Gargamels! Laid mani vaļā, laid mani vaļā! Lūdzu, liec mūs zemē, lūdzu! Lūdzu! Ziemassvētku vecīti, palīdzi, palīdzi! Paklusējiet citādi izbarošu savam kaķim. Nāc, Azrael! Ko ļaunais Gargamels iesāks ar nabaga bērniņiem? Es nezinu, baidos, ka neko labu. Ko mēs darīsim? Mums nav daudz iespēju. Mēs viņiem sekosim. Lūdzu, atbrīvojiet mūs. Kas ar mums notiks? Tas ir noslēpums. Gargamel, bērni ir mani. Tā mēs vienojāmies. Jā, protams. Var viņus ņemt? Ņem viņus. Es turēju doto vārdu. Es par to nešaubos. Svešinieks šķiet pazīstams. Šeit rakstīts, kā iznīcināt Smurfu ciematu. Lieliski! Bērni, ejiet līdz jaukajam kungam, viņš jums iedos jauka Ziemassvētku dāvaniņas. Tieši tā. Nāciet līdzi! Smurfu papa, viņš ir tik ļauns! Arī man tagad jādodas. Bērni, priecīgus Ziemassvētkus!
Kas notiks ar mūsu ciematu? Uztrauksimies vēlāk. Vispirms jāpalīdz bērniem. Beidzot, es jūs esmu atradis. Nāciet ārā un padodieties. Smurfi? Smurfi? Smurfi! Viņu šeit nav. Agrāk vai vēlāk viņi atgriezīsies. Šī svētku nakts iesāksies bez viņiem. Ļaunie spēki, uzklausiet mani, raganas burvi un sliktie gari. Iznīciniet līksmību, visu smurfu mantību. Man izdevās. Viņi būs bez pārtikas un pajumtes. Viņi būs nožēlojami. Tagad jādodas pēc 10 zelta gabaliem. Smurfī priecīgus Ziemassvētkus. Viņiem jābūt tepat tūmā. Būs labāki, turēsimies no viņiem pa gabalu. Sveiki! Es atradu bērniņus. Viņus aizveda svešinieks. Pašlaik velk uz meža pusi. Ak, nē! Es mēģināju viņus glābt. Cīnoties ar trako vīru, gandrīz zaudēju dzīvību. Uz kuru pusi viņi aizgāja? Uz to. Viņi ir aiz tiem kokiem. Ejam meklēt. Paga! Kā paliek ar maniem 10 zelta gabaliem? Tu tos dabūsi, kad atradīsim bērnus. Cik nepatīkami. Piekrītu, tu esi pārkāpis mūsu vienošanos. Es? Nē, tu kaut ko esi pārpratis. Es tikai... Klusumu! Tu nāksi man līdzi. Es jau labprāt, taču man ir citas darīšanas. Man vajag... Vaidie! Es darīšu visu, ko liksi. Novāc tikai briesmoņus. Lūdzu! Gargamel, ej pa priekšu. Labi. Viņiem ir pievienojušies Gargamels ar Azraēlu. Nabaga Vils! Nabaga Gvena! Iespējams, arī Gargamels ir briesmās. Gargamels! Es vairs nevaru paiet. Kur mūs vedīsiet? Šai vietai arī nav nevainas. Es tev neesmu vajadzīgs. Labāk, tieši otrādi. Tāds neliecas, ka tu man vienmēr var palīdzēt. Jā, bet tieši tādēļ. Tu mani un šos bērnus pavadīsi mūsu pēdējā ceļojumā. Jūs teicāt, ka vairs nekur neiesim. Taisnība, vairs neiesim. Un kur tu mūs vedīsi? Uz manām mājām. Esmu pārliecināts, ka jums tur patiks. Es neiešu. Pirms rituāla neviens projām neies. Nevajag, lūdzu. Mums ir baili. Kuries, uguntiņi, ved mūs mājās. Šonaksni. Lūdzu, izbeidz, es darīšu visu, ko lūksi. Es apsolu. Mēs esam ieradušies par vēlu. Varbūt tomēr nē. Mēs ar viņu spējām nevaram sacensties. Tomēr ir vēl kāds daudz varanāks spēks. Mīlestības spēks. Smurfi jums jādzied. Jādzied? Jā. Dziediet kā vēl nekad. Ticiet, kā vēl nekad. Labestība aizgaņā ļaunumu. Labestība izgaismo katru dienu. Skaļāk. Cerības stars liks sirdī iedegties ticības liesmiņai. Labestība aizgaņā ļaunumu. Vecītis. Es šeit. Smurfi. Pazūdiet, mazie nejēgas. Jūs stājaties pretim neiedomājumam spēkam. Palīdzi mums! Palīdzi! Dziediet skaļāk, dziediet no visas sirds! Beidziet skandēt savu dziesmiņu, es jūs brīdinu! Uguns siena pacelies! Bērni, jūs mani dzirdat? Jā! Dziediet kopā ar mums, jūs šo dziesmu zināt, tā ir jūsu vienīgā cerība! Cerība? Labestība izgaismo katru dienu! Izbeidziet! Cerības stars liks sirdī iedegties ticības liesmiņai. Labestība aizgaņā ļaunumu. Dziediet no visa spēka! Labestība aizgaņā ļaunumu! Uguns siena pacelies! Neļauj labestībai ielausties!
Uguns siena pacelies. Gargamel, dziedi arī tu. Labestība. Fui. Labestība. Fui. Man nepatīk. Labestība aizgaņa ļaunumu. Cerības stars liks sirdi iedekties ticības liesmiņai. Labestība aizgaņā ļaunumu. Viņš pazuda. Viņa vairs nav. Lil Gvena, tas esmu es. Vectēv. Tēvūci! Cik labi, ka jums nekas nekait. Mani mazie mīlulīši. Mēs tik ļoti uztraucāmies. Es parūpējos, lai ar viņam nekas nenotiktu. Kā būtu ar atlīdzību? Nedod viņam neko. Kāpēc? Viņš slikti izturējās. Tiešām. Tās ir muļķības. Es viņus gribēju iepazīstināt ar meža taciņām. Jūs taču zināt, kādi ir bērni. Nedari viņam pāri. Ziemassvēk, taču ir piedošanas laiks. Pat viņam? Jā, pat viņam. Jā, ir taču piedošanas laiks, es piekrītu. Nu, man laiks doties. Azraels, šajā pasaulē nav taisnības. Nekādas taisnības. Mūs izglāba Ziemassvētku vecītis. Ziemassvētku vecītis? Viņš un viņa rūķīši. Tu neticies, kas ar mums notika? Kas gan ir? Interesants stāsts. Priecīgu Ziemassvētkus. Priecīgu Ziemassvētkus jums visiem. Paldies! Mums nebūs nekādu svētku. Nav ne dāvanu, ne pudiņa, ne eglītes. Mums pat nav pajumtas. Tomēr mums ir pats svarīgākais. Mēs visi esam kopā. Tev taisnība. Es gribēju teikt tieši to pašu. Man tas nepatīk, taču es jūtos labi. Vai gribat dzirdēt manu solo? Jā, spēlē. Vai, cik skaisti! Smurf, papa, kas notika? Es tiešām nezinu. Viss ir iespējams. Arī brīnumi.